Latvijā ievēlēts jauns valsts prezidents, ilgadējais ārlietu ministrs un valdošā politiskā spēka jaunā vienotība pārstāvis Edgars Trinkēvičs. Par viņu nobalsoja vairākums 52 Saeimas deputāti. Edgars Trinkēvičs par 52, pret 35. Balsošanas. Godātais Saeimas priekšsēdētāji, cienījamās deputātes, godātie deputāti, mīļie draugi. Vispirms es gribu teikt lielu paldies visiem Saeimas deputātiem par dāvāto uzticību. Es gribu teikt paldies tiem, kas man atbalstīja, un paldies tiem arī, kas neatbalstīja. Es domāju, ka šis process, šīs debates, gan arī diskusijas ar maniem sāncenšiem, parādīja, ka Latvijas demokrātija ir ļoti augstā līmenī. Es gribu no savas puses solīt to, ka es darīšu visu, lai mūsu valsts plauktu, lai tā būtu droša, lai mūsu sabiedrība būtu saliedētāka, un pilnīgi noteikti esmu gatavs ciešai sadarbībai gan ar Saeimu, gan ar valdību. Es gribu teikt arī lielu paldies līdzinējam valsts prezidentam Egilam Levitam par darbu, un es gribu teikt arī lielu paldies saviem diviem sancenšiem, Uldim Pīlēnam un Elīnai Pinto. Man jāsaka, ka mūsu diskusijās pēdējo 2-3 nedēļu laikā mēs atradām varbūt pat vairāk kopīgo nekā atšķirīgo. Un tas ir tas, ko mums būtu jādara visiem. Vairāk meklēt kopīgo, vairāk vienoties, vairāk strādāt kopā, nekā vairāk strīdēties. Visbeidzot, ņemot vairāk to, ka man vēl būs tas gods jūs uzrunāt, es šodien negribētu daudz runāt, bet es gribu teikt, ka mēs esam tādā brīdī, kur no vienas puses Latvija ir ļoti sarežģītos apstākļos. No otras puses, šīs vēlēšanas notika tādā gaisotnē, ka tikko mūsu hokeja komanda atnāca mājās ar bronzu, un pavisam drīz mēs visi, neatkarīgi no politiskās pārliecības, neatkarīgi no saviem uzskatiem, vienosimies dziesmā un dejā dziesmu un deju svētkos. Izmantosim to pacēlumu, kas ir arī šeit, ikdienas darbā, lai mūsu valsts attīstītos, lai tā būtu drošāka. Un pēdējais, es domāju, ka tiem mazajiem zēniem un meitenēm, kas šodien varbūt sapņo kļūt par hokejistiem vai prezidentiem, kam varbūt liekas, ka tas ir nesasniedzams sapnis, tiem jauniešiem, tiem pusauģiem, tiem cilvēkiem, es gribētu teikt, ka ja jūs no sapņiem pārējat pie darbiem, ja jūs tiešām esat gatavi dažreiz sadauzīt tā stikla griestus, pat ja kādreiz jums liekas, ka jūs nesaprot, pamēģiniet un jums izdosies. Tieši tāpat kā mums visai valstī. Mēģinam, darām un mums izdosies. Dievs svētī Latviju!